Re, viss ēters ir te! Vai nav vecs un slims, jāzāģē nost vai tomēr sakopt vainagu? Rīgas domes apstādījuma saglabāšanas komisija līdz šim nav spējusi vienoties, ko darīt ar tām vecajām liepām Rīgas pils laukumā, kuras pēc speciālistu vērtējuma ir bojātas, nevērtīgas, līkas un vizuāli neiedaras iecerētajā laukuma restaurācijas projektā. Pēc sabiedrības spiediena projektētāji ir piekāpušies un tagad rit cīņa par četru liepu likteņu. Turpin Judīta Čunka. Ainava arhitekta cilā apstādījuma plānu koku inventarizācijas atzinumu un uzskaita katras liepas skaitas. Koki izvērtēt arī no ainaviskā skatu punkta. Jūs redzat arī vainagu, teiksim, stāvokli, ka viņam ir daudz nokaltuši zēr, to šobrīd var ļoti labi konstatēt. Koks ir sasvēries uz to pusi, ja viņi izņemt arī šiem kokiem, mēs mēģinātu radīt pēc iespējas labākus apstākļus. Atbildīgās komisijas pārstāvis šodien ieradās apskatīt nozāģēšanai nolemtos kokus. Laukumu plāno kardināli pārveidot un pakārtot arī valsts prezidentu un valsts protokolu vajadzībām. Bet, piemēram, viena liepa traucē ierīkot karogu rindu. Kā dzīst komisijas vadītājs, laukuma rekonstrukcija ir vajadzīga, jo tuvojas valsts simtgade, bet tomēr visas liepas būtu jāatstāj. Ja mēs runājam par šo koku, kuru piedāvā cirst, jā, tad arborists uzrakstīs, ka viņaprāt, tātad 7 stundu garumā viņš varētu sākopt šo koku tā, lai viņš izskatītos ļoti pievilcīgi. Aprīlī notika publiskā apspriešana. Viedokli izteica 58 cilvēki. Vairums bija pret liepu nozāģēšanu. Nu, es jau trešo reizi esmu šeit, jā, es apšaubu, bet sevišķi es parunāju ar citiem ekspertiem. Jums ir arboristi izglītība? Nē, nav. Man ir biologa izglītība. Nu, nepārliecināja, jā. Tiesot veci, slimi koki. Iedomājieties, sakopiet rāds laukumu vispirms, kāds viņš nožēlojums izskatās. Viņus vajag kopt, nevis zāģēt nost. Ainavu arhitekte kategoriski noraida runas, ka tikšot nozāģēta aleja. Sākotnē izskanēja, ka cirvis kritīs pār 10 liepām. Saprotot, vēl lielāk varētu teikt, droši vien, ka sabiedrības spiedienu esam gatavi piekāpties un runājam par tiešām par četriem kokiem, kurus mēs kā projekta autori tā kā rekomendētu skatīties ne tikai šodienā, bet skatīties vismaz tuvāko 2-3 gadu perspektīvā. Pats valsts prezidents izteicies, ka dēļ tā nu nevajadzētu ciest kokiem, ja? Nu, tad es domāju, tas ir pietiekami nopietns signāls, lai teiksim, tie, kas šo projektu grib virzīt, nu, tomēr vēlreiz, pirms viņu virzīt uz vienu vai uz otru pusi, vēlreiz kārtīgi pārvērtēt. Cik nu vien var, koki vecrīgā ir jāsaglabā, un argumentiem, lai ļautu nozāģēt, ir jābūt ļoti būtiskiem. Taču, kā izsakās vides pārvaldes direktors, daži esot jocīgi. Ja man stāsta, ka koks dzīvo stresā un tāpēc viņš jāzāģē nos, tad es sarsaku, man ir stresains darbs un ja man piedāvā tagad eitanizēt, es nezinu, vai piekrist, es labāk piekristu iet uz to stresaino darbu. Gala lēmumu vai atļaut nocirst četras liepas komisija pieņemšot pirmdien. Judīta Čunka, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.